Godātie kolēģi, šis priekšlikums paredz izslēgt likumprojekta 1. pantu, tātad denoncēt konvenciju. Ar to var teikt, ka priekšlikums ir labs, aicinu to atbalstīt. Tad arī vēlos paust argumentāciju par šo priekšlikumu un attiecībā par argumentāciju. Es domāju, ka mani argumenti šeit vairs nevienu nepārliecinās. No tiem, kas vēlās demonstrēt šo konvenciju. Bet ir cilvēki, kuros jūs noteikti, ja ne viņi jūs pārliecinās, tad viņos noteikti ieklausīsieties. Ir nedaudz arī mainījušies apstākļi. Vakar no rīta Saimā ir ienākusi vēstule, nevis jau no dažiem, bet jau no 15 mūsu sabiedroto vēstniekiem, 15 vēstniekiem, bet viņi ir aicinājuši šo vēstuli izplatīt Saeimas deputātiem pirms šīs sēdes, bet joprojām deputāti šo vēstuli nav redzējuši. Tā nav to e-pastos un nekur citur. Tāpēc es izvirzu tādu hipotēzi, kā iespējams no mums tiek slēpta informācija. Tātad es vēlos iepazīstināt ar 15 vēstnieku viedokli, un viņi saka šādi. Mēs apakšā parakstījušies pārstāvam valstis, kuras ir Eiropas padomes konvencijas, kas pazīstama kā Stambulas konvencija, puses. Mēs būtu pateicīgi, ja jūs ņemot vērā Saimas 30. oktobra sēdes darba kārtību, varētu izplatīt šo informāciju visiem Saimas deputātiem. Mēs esam uzmanīgi sekojuši līdzi pēdējo nedēļu debatēm Saimā par priekšlikumu izstāties no Stambulas konvencijas. Tāpēc mēs ar šīs vēstules palīdzību vēlamies dalīties faktos par konvenciju un uzsvērt tās nozīmību mūsu valstīs un to, lai Latvija arī turpmāk paliktu šīs konvencijas dalībvalsts. Mūsu valstis ir stingri apņēmušās ievērot konvenciju un tās mērķus, jo tā piedāvā visaptverošāko tiesisko regulējumu, lai novērstu un apkarotu visu veidu vardarbību pret sievietēm un vardarbību ģimenē, tostarp nodrošinātu aizsardzību pret izvarošanu, seksuālu uzmākšanos, vajāšanu un vardarbību tiešsaistē. Tā aicina veikt preventīvus pasākumus nolūkā atbalstīt un aizsargāt sievietes un meitenes, kuras cietušas no vardarbības vai ir pakļautas vardarbības riskam, sodīt varmākas. Katrā no mūsu valstīm Stambulas konvencija jau ir pozitīvi ietekmējusi sieviešu un meiteņu dzīvi. Tā ir veicinājusi pozitīvas pārmaiņas mūsu nacionālajos tiesību aktos un politikas instrumentu kopumā, kā arī sekmējusi starptautisku sinerģiju vardarbības pret sievietēm novēršanā. Iepriekš minēto iemeslu dēļ mēs paužam atbalstu tam, lai globālā mērogā turpinātos šīs svarīgās konvencijas ratificēšanās process un tai pievienotos jaunas dalību valstis. Interesanti atzīmēt, ka jaunāko sabiedriskās domas aptauju rezultāti liecina, ka arī Latvijas sabiedrības lietas uzskatīt Stambulas konvenciju par noderīgu un pozitīvu juridisku instrumentu. Eiropā konvencija daudz viet ir spēkā. To ir parakstījušas 38 Eiropas valstis, un kopš 2023. gada arī Eiropas Savienība ir konvencijas puse. Mēs esam ļoti nobežījušies par signālu, ko radītu izstāšanās no konvencijas, jo īpaši laikā, kad šo jautājumu sautīgi izmanto naidīgu valstu valdības. Mēs paužam dziļas bažas par to, ka ir izskanējuši nepatiesi apgalvojumi par konvencijas saturu un tās juridiskajām sekām. Sevišķi vēlamies uzsvērt, ka vārds dzimums jau ir lietots citos starptautiskos tiesību aktos, un kā precizējusi Eiropas padome, tā izpratnē nav nepieciešams veikt pielāgojumus valstu tiesību sistēmās. Visbeidzot, mēs vēlamies uzsvērt, ka dalība konvencijā ir svarīga. Lūdzu apvienot debašu laikus. Lūdzu apvienot. Mērķus vienmēr var sasniegt ar nacionāliem lēmumiem, taču daudz efektīvāk tos ir īstenot ar kolektīvu rīcību. Tas kļūst vēl patiesāk, ja ņemam vērā Eiropas padomes, kā arī Eiropas Savienības idejisko kontekstu. Šāds juridisks dokuments ir svarīgs, jo tas nozīmē kopīgu vienošanos par kopīgiem standartiem un koordinētu politiku,
lai sasniegtu kopīgus mērķus. Starptautiskā sadarbība palīdz novērtēt, kur mēs atrodamies, ko noteikt par prioritātēm un ko varam uzlabot, lai labāk aizsargātu sievietes un meitenes. Vispārīgākā nozīmē, īpaši pašreizējā ģeopolitiskajā situācijā, starptautiskajiem likumiem ir liela nozīme. Mēs esam gatavi dalīties mūsu pieredzē un izklāstīt, kā konvencijas ratifikācija ir mums palīdzējusi cīnīties pret vardarbību, pret sievietēm un vardarbību ģimenē, ja tas Saeimas deputātiem varētu būt noderīgi. Šīs vēstules kopija ir nosūtīta arī Latvijas valsts prezidentam un ministru prezidentei. Un to ir parakstījuši Dānijas vēstnieks, Igaunijas vēstnieks, Somijas vēstnieks, Francijas vēstnieks, Vācijas vēstnieks, Islandes vēstnieks, Īrijas vēstnieks, Nīderlandes vēstnieks, Norvēģijas vēstnieks, Polijas vēstnieks, Slovēnijas vēstnieks, Spānijas vēstnieks, Zviedrijas vēstnieks, Zviedrijas vēstnieks un Lielbritānijas vēstnieks. Ja jūs neieklausieties mūsos, tad vismaz ieklausieties mūsu sadarbības partneros un sabiedrotajos. Paldies!